Ar svinīgu lentes pārgriešanu Madonā durvis vēris biznesa attīstības centrs, kas investējot vairāk nekā 2 miljonus eiro, izveidots pārbūvējot bijušo tipogrāfijas ēku. Šī ēka ir ar vairākām pievienotām vērtībām. Pirmkārt, sakārtota ēka Madonas pilsētas centrā, otrkārt, reāls atbalsts uzņēmējdarbībai, ko ir palīkusi pašvaldība kopā ar Eiropas fonda līdzekļu atbalstu. Un tiešām es šeit redzu, kā vieta, kur būs jaunas darba vietas, kur būs iespēja uzņēmējiem attīstīties, attīstīt visu teritoriju, pilsētu un visu novadu. Un treškārt, šī būs vieta jaunām idejām. Uzņēmējiem ir ļoti liela interese pēc telpām, gan birojiem, gan ražošanas vajadzībām, tā ka šāda centra izbūve ir liela pievienotā vērtība un iegūmas ikvienam, kas grib savu ideju attīstīt Madonas pilsētā. Šobrīd ēkas pirmajā un otrajā stāvā būs pieejamas telpas nomai gan ražošanas vajadzībām, gan birojiem. Savukārt, ēkas trešajā stāvā esam izbūvējuši telpas dažādiem uzņēmējdarbības konsultantiem un organizācijām, kas atbalsta uzņēmējus, lai viss šis konsultatīvais atbalsts būtu pieejams vienkopus. Šobrīd biznesa attīstības centrā jau darbojas Madonas biznesa inkubators, kas līdztekus ar ēkas atklāšanu vērienīgi nosvinēja arī savu 6. Dzimšanas dienu. Jau drīzumā šeit atradīsies arī lauku atbalsta dienesta Altum, Madonas noda fonda, pašvaldības un citi konsultanti un speciālisti, lai atbalsts uzņēmējdarbībai būtu saņemams vienkopus. Līdztekus tam noliktavu ražošanas un biroju telpas aptuveni 2000 kvadrātmetru platībā tiks iznomātas atklātā izsolē. Šobrīd aicinam ikvienu, kam ir interese par telpām uz atvērtajām durvdienām, pieteikties, varam kopīgi piemeklēt atbilstošāko telpu, izrunāt gan nomas nosacījumus, gan kritērijus, kas ir projekta ietvaros un nomas ietvaros jāsasniedz ikvienam uzņēmējam. Aicinu uz atvērtajām durvdienām 7. un 8. februārī, un tad jau lūkosim pēc piemērotākās telpas. Šajā ēkā ir arī kopstrādes telpas, tāpēc aicinam ikvienu, kam nav varbūt biroja sava vai nepieciešama darba vieta uz pāris stundām vai dienu vai divām, nākt strādāt kopstrādes telpā un izmantot šīs telpas arī mazākam, īsākam laika sprīdim. Jāpiebilst, ka būvdarbu ietveros ēkā izbūvēti arī divi lifti, veikti ārējo inženiertīklu izbūves darbi, atjaunota fasāde, labiekārtota apkārtne un izbūvēts laukums pie ēkas. Kā uzsver Ilze Vogina, uzņēmējdarbības veicināšana ir viena no Madonas noda prioritātēm. Neskatoties uz to, ka mums jau vairākus gadus ir šie grantu konkursi uzņēmējdarbības uzsākšanai, mārketingam, certificēšanai, dažādu vadības sistēmu, mēs arī ļoti ieguldamies infrastruktūrā, esam šajā laika posmā izbūvējuši gan inženieru komunikācijas, gan pievadceļus, tāpat arī industriālo zonu. Šobrīd biznesa centrs uzņēmējdarbības vide tiek attīstīta un tiek veidota uzņēmējiem pievilcīga un arī izvērtējot uzņēmēju vajadzības. To novērtē arī centra atklāšanas brīdī klātesošais ekonomikas ministra padomnieks Andis Zariņš, kur šoreiz īpaši uzsvēra biznesa inkubatora pienesumu, kā arī novadā kopumā paveikto. Madonas piemērs ir piemērs visām Latvijas pašvaldībām, kā sadarbojoties valsts iestādēm ar pašvaldības vietas, ar uzņēmējiem. Viss tas tiek sapludināts dabīgi kopā un veidojas tā ķīmija, un tā iziet uz āru. Ļoti spēcīgi, un tas viennozīmīgi stiprina gan Latvijas ekonomiku, gan Latvijas tēlu pasaulē. Un es domāju, šeit jau mēs redzam, ka ir brīnišķīgi cilvēki. Ir cilvēki, kas grib iesaistīties, ir cilvēki, kas prot viņus iesaistīt. Esmu Madonā pirmā reize, un esmu tiešām gandarīts par to, kas šeit ir paveikts. Gandarījumu pauž arī paši madonieši, jo izmantojot dažādus instrumentus, tostarp struktūru fondu iespējas un grantu konkursus, uzņēmējdarbības jomā sasniegti labi rezultāti. Pēdējos pāris gados izmantoja dažāda veida struktūra fonda iespējas, inkubatoru, pašvaldības grantus, uzņēmēji radījuši apmēram 100 jaunas darba vietas. Un šis centrs būs vieta, kur tiks radītas vēl, bet runājot ar uzņēmējiem un redzot jauna uzņēmēja aktivitāti, es zinu un redzu, ka būtu potenciāls vēl kāpināt šo jomu. Un mēs skatāmies uz jauniem struktūra fonda periodiem uzņēmējdarbības teritorija attīstība industriālo zonu veidošanai un arī maziem uzņēmējiem grantu konkursi. Inkubātors ir tas, kas var iedot vilkmi, bet es zinu un redzu, ka viņos ir vēlme darīt, attīstīties, un arī lielie uzņēmēji skatās uz attīstību. Potenciāls ir ļoti liels, bet paveikts arī ir ievērojami. Arī šogad, tāpat kā iepriekšējos gadus, Madonas noda pašvaldība īstenos 3 grantu projektu konkursus uzņēmēju atbalstam, gan Madona var labāk
ar līdzfinansējumu līdz 6000 eiro biznesa idejas uzsākšanai un attīstībai. Tāpat arī būs grantu konkurss marketinga aktivitātēm un tāpat arī dažādu vadības sistēmu sertificēšana. Tāpēc aicinu ielūkoties Madonas Noda pašvaldības mājas lapā uzņēmējdarbības sadaļā par iespējām un jebkurā brīdī arī ir iespēja nākt klātienēs konsultāciju vai sazvanīties un izmantot pašvaldības sniegtās iespējas. Sandra Zarņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.